Zināšanas ir vērtība, ko cilvēkam neviens nevar atņemt. Šie izcilā jaunlatviešu Krišāņa Valdemāra vārdi nu iekalti vidas objektā, kas raksturo laiku, kad viņš jaunībā divus gadus, tas ir 19. Gadsimta vidus, pavadījis ēdolē. Jāteic, ka ceļš no idejas par pieminekļu izveidi Dzirnavu dārzā līdz tās īstenošanai bija 5 gadus ilgs. Metu konkurss tika rīkots atkārtoti, jo pirmajā reizē neviens no piedāvājumiem ēdolniekus neuzrunāja. Jāvārds tika dots Artūra Brunāša Trausa darbam pretī gaismai. Nu kā, grāmatas viņas jau lielas un smagas, bet nu, man bija doma, ka viņas parādīt vieglas un skaistas, un tāpēc viņas ir tādas kā gandrīz kā vējā plīvojoša brīvis, kad viņas tā, var teikt, interesanti stāv viena virs otras un tur tādas plūstošās līnijas, kad nu, ir savs motīvs un kad viņas tomēr liekas vieglas, kaut arī viņas ir nu, lielas. Tas ir unikāls. No šī būs vieta, kur varēs iegriezties daudz cilvēku, daudz caurbraucēji. 21 gadu vecā Krišāņa Valdemāra uzdevums ēdolē bija strādāt pilī par rakstvedi un kārtot muižas grāmatvedību. Laiks bija ļoti sarežģīts. Apkārtnē plosījās bats, pēc gada holēra, bija sākušās zemnieku saimniecību izpirkšanas iespējas. Valdemārs saprata, ka neizglītotība un zemā pašapziņa dzen zemniekus ar vien lielākā postā. Lai arī ēdolē viņš pavadīja tikai divus gadus, aiz sevis viņš atstājis pirmo latviešu dibināto bibliotēku, kas tika atvērta baznīcas ģērbkambarī, dibinājis laicīgo kori, bet par viņa humoru izjūtu un attapību vēsta Baltijas jūras izsmelšanas biedrība, kuras aizsagā viņš ar zemniekiem runāja par to tiesībām. Pirmā vieta, kur viņš uzsāka savu darbību, tādu sabiedrisko, viņš bija savos jaunības gados pavisam traks, un šis entuziasms un šī aizrautība, ar ko viņš ieradās sēdolē, nesdams tā kā gaismu apskaidrību un zināšanas, algas pēc grāmatu, lasīšanas visu sēdolnieku vidū, viņš spēja aizraut visu sēdoles jaunatni. Brīvs vīrs lūk tāsniec roku brīvam vīram, tā. Aktris un etnomuzikoloģe Zanija Ančevska, kura vada folkloras kopu ēdols ķist, strādājot pie bakalaura darba par šajienas dziesmām, nejauši uzgājusi Friča Adamoviča sarakstīto skatu spēli Valdemārs ēdolē, tā kā luga ļauj vairāk izprast laiku, kad te darbojies enerģiskais jaunietis, tās iestudējums bagātināja vides objekta atklāšanas dienu. Zane neslēp, ka strādājot pie uzveduma trūcis aktieru vīriešu, jo sieviešu tēlus Fritis Adamovičs nemaz nebija iekļāvis. Tad nu pieaicināti vīrieši gan no citām vietām, gan stiprā dzimuma lomās piekritījusies arī sievietes. Mēs jau spēlēju 12 gadus teātru, un tad šī bija pirmā reize, kad bija iespēja būt par vīrieti izrādē. Ir gaita mazliet jāpiedomā, tas rokas mājiens un tā, bet nebija grūti. Man pašai vēsture par ēdolu bija ļoti sveša, un tāpēc man jau tas vien jau nu, likās ļoti interesanti uzzināt to vēsturi un varbūt arī izspēlēt viņu. Un tas man nu, bija ļoti svarīgi, jā. Man vienmēr ir milzīgs gandarījums redzēt latviešos inteliģentus pārstāvus, kuri ir domātāji. Valdemārs pilnīgi noteikti bija vizionārs, viņam vīzijas gāja pa priekšu, iespējams par darbiem, bet viņš panāca lielas lietas, un tas vienmēr ir abrīnas vērts, un man šķiet, ka Valdemārs noteikti iekļaujas vienā tajā pašā plauktiņā, kur Rainis un citi lielie latviešu domātāji. Lai arī šobrīd latviešiem ir sava valsts un viņa sabiedrībā drīkst runāt latviski, nacionālā pašapziņa joprojām ir aktuāls jautājums. Es tā kā vairāk domāju par to, kā tas viss atkārtojas un kāpēc tas Fritis Adamovičs 30. Gados rakstīja, 19. Gadsimta 30. Gados, kāpēc viņš rakstīja par gandrīz 100-gadīgu notikumu, ko viņš ar to domāja, acīm redzot arī toreiz kaut kas sasaucās. Te vēl darbojas arī tāds Lēpevičs, muižas pārvaldnieks. Un tas ir nu, tāds diezgan redz gadījums, kad muižas pārvaldnieks iet roku rokā ar zemniekiem, ja nevis ar baronu. Un tas Lēpevičs arī ir vēsturiska personība, nu var teikt, latviešu lauksaimniecības literatūras pamatlicējs. Viņš sāka rakstīt par lauksaimniecību un dot padomus. Nu lūk, un tad es domāju, nu kas tagad ir pēc 170 gadiem, kas atkal ir tas pats? Nu, tā ir latviešu mūsu pašapziņa, latviskā pašapziņa vai mūsu zemes pilsoņu pašapziņa, varam teikt tā. Par to arī Valdemārs saka, tie zemnieki klanoties nāk viņam rokas bučot, viņš saka, draugi, vairāk pašapziņas, vairāk dūšas. Mums ir sarežģīta vēsture, bet ļoti diža un vērtīga.
Nu, it kā tas stāsts par vēsturi, par Kristiānu Valdemāru, daudz kas bija tāds nezināms. Nu, tā kā es aizdomājos, bet nu, tā, nu, ir jau tā kā aizmirsts. Un, jā, arī kādreiz ir tas stāsts jau ir dzirdēts, bet nu, jā, tiešām jauki. Līdzekļi Kristiāņa Valdemāra vidus objektu izveidē piesaistīt no Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai. Projekta kopējais finansējums ir nepilni 36 tūkstoši eiro. Šis bija viens no daudziem pasākumiem, kas notika ēdos tradicionālā olu festivāla laikā. Ieva Benfelda, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.